Mans vārds ir Agnis Stibe. Es zinu, kā strādā pārmaiņas cilvēkos, uzņēmumos, sabiedrībā. Esmu cilvēka dabas un mākslīgā intelekta pētnieks, pasaulē atzīsts transformācijas profesors un uzņēmuma konsultants. Es sekmēju hipersniegumu. Ko tas tev dos, tas palīdzēs tev nemānīt sevi un nepārmest sev. Kā to izdarīt, atnāc, noskaidrosim kopā konferencē, iedvesmai un jaudai. Redzamies!